Re, viss ēters ir te! Mēs turpināsim ar kādu aktualitāti, nu, kas ir tāda diena daudziem šeit Latvijā. Latvijas pasts ir reģistrējis aptuveni 170 tūkstoši adrešu, kurās vai nu nav vispār uzstādīts paskastīts, vai arī tas vienkārši absolūti neatbilst pasta sūtījuma piegādēji. Jā, ar kādām interesantām paskastītēm un izaicinājumiem ikdienas darbā nākas saskarties pastniekiem. Par to vairāk mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Eduards strādā par pastnieku. Ikdien viņš kopā ar savu kolēģi piegādā vēstuli, savīs žurnāls un citus pasta sūtījumus Rīgā, Dārziņa apkaimē. Tomēr ikdienas darbā viņam nerad nāk saskarties ar vārdu tiešākajā nozīmē interesantām pastkastītēm. Ir tādi gadījumi, kā piemēram šī pastkastīte, no kuras teorētiski saņem sūtījumus, bet mēs nemetam vairāk. Tā vietā Edgars ievieto informāciju par paskastītas neatbilstību ministru kabineta noteikumiem un aicinājumu to sakārtot. Vēl kāds mājasaimnieks nav padomājis, ka augumā īsāks pastnieks viņam sūtījumu varētu tā arī nepiegādāt. Šajā teritorijā redzams, ka klients ir novietojis savu paskastīti aiz žoga un ļoti bieži ir grūtības piegādāt klientam, jo paskastīte ir novietota ļoti, ļoti nērtā vietā un arī nepēc noteikumiem. Edgars aicina cilvēku sakārtot savus paskastītes un stāsta, kādām tām ir jābūt, lai pastnieks varētu piegādāt sūtījumus. Galvenais, lai paskastīte nebūtu bojāta, lai to varētu aizslēgt, lai tā atrastos pieņemamā augstumā, aptuveni 1,65 m, un lai arī tā būtu pieejamā un redzamā vietā. Paskastītē jābūt arī tik lielai, lai tajā varētu ievietot A4 formāta lapu, un tā ir jābūt aizsargātāja no nokrišņu iekļūšanas. Iedzīvotājiem arī jāpadomā par saviem mājdzīvniekiem, lai tie netraucētu pastnieku viņa ikdienas darbā. Ir bijuši gadījumi, ka suņi ir agresīvi, reizēm suņi staigā ārpus teritorijas, tiek varbūt nejauši izlaisti vai speciāli arī izlaisti. Netiek ierēķināts tas, ka pastnieks varētu staigāt garām teritorijai. Un suns, protams, sāka aizsargāt to teritoriju un var gadīties visādas traumas. Vēl pagājušajā nedēļā arī gadījums, tas bija trešais jau šogad, kad suns sakoda pastnieku. Ir dažādi mīti par to, kāpēc suņiem patīk vai nepatīk pastnieki. Dažādas teorijas, bet fakts ir tāds, ka pat ja mēs domājam, ka mūsu mājas mīlulis ir ļoti mīļš un viņš nekad nevienam neuzbruks, tomēr mēs lūdzam no tajā piegādes laikā, kad nāk pastnieks, to suni pieskatīt un neļaut viņam nokļūt saskarsmē ar pastnieku, jo, protams, ka dzīvnieka uzvedība ir neprognozējama. Latvijas pasta adrešu reģistrā ir vairāk kā 1 000 000 adrešu. No tām aptuveni 17 tūkstošos gadījumu paskastītes ir neatbilstošas vai tehniski bojātas. Savukārt vēl 155 tūkstošos gadījumu māja vai dzīvoklis ir, bet paskastītes nav. Lai gan šī problēma galvenokārt izplatīta pilsētā, problēmas ar paskastītēm bieži konstatēts arī juridisko personu un pat valsts iestāžu ēkās. Ulds Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.